Re, viss ēters ir te! Mārupes novada Skultes un Tīrēnas daudzdzīvokļu nam iemītniekiem nākamgad būs jāizvēlas dzīvot bez elektrības vai vienoties un izbūvēt jaunus elektrotīklus. Vēsturiskās bezsaimnieka elektrolīnijas pirms daudziem gadiem kā pagaidu risinājums nodotas valdījumā uzņēmumam Mārupes komunālie pakalpojumi, taču tam nesot ne iespēju, ne tiesību tās sakārtot atbilstīgi mūsdienu prasībām, tāpēc līgums tikšot pārtraukts. Mārupes novada Tīraiņas un Skultes ciemu iedzīvotāju dzīvokļos pagaidām gaisma vēl deg. Elektroenerģiju abu ciemu iedzīvotājiem kā apakšlietotājiem pašreiz nodrošina akcijas sabiedrība Mārupes komunālie pakalpojumi. Tomēr noslēgtiem līgumam beidzoties, uzņēmums vairs nevēlas valdījumā nevienam nepiedrošu vecu infrastruktūru sliktā stāvoklī. Mēs vienkārši esam saimniekojuši uzņēmums, kā mēs, ja saimniekojuši tā, kā tas ir bijis ierasts. Un mainoties normatīviem, vienkārši ir kaut kas jādara, un arī tīkli, mēs pakalpojumu kvalitāti nav iespējams nodrošināt. Viņi plīst, viņi lūst, viņi vienkārši ir nedroši. Es zinu, ir cilvēki rapelējuši pie tā, ka mēs ņemam 10% no sadales pakalpojumu maksas, un tie vidē 900 eiro mēnesi elektriķa malga nesanāk. Kā dzīst uzņēmuma vadītāji, iedzīvotājiem pašreizējais līgums liedz izvēlēties elektroenerģijas piegādātāju, kā arī saņemt valsts kompensāciju, jo līgums ar elektroenerģijas piegādātāju noslēgts uzņēmumam, nevis iedzīvotājiem. Pašlaik līgums gan ir pagarināts līdz jūnija beigām, bet ja līdz tam laikam iedzīvotāji nevienosies par jaunu tīklu izbūvi, mājokļi var iegrimt tumsā. Uzzinātie tīrainieši teica, ka visticamāk to nespēs, bet pie tā izveidojušās situācijas vaino vietvaru. Nu, ļudiem, kaži, tiežilo očiņi. Cilvēkiem, protams, ir ļoti grūti, bet mūsu vietvara, Mārupes novada doma, nevisai grib risināt šos jautājumus. Разбираться с этим вопросом. Для начала Сакума vajag dialogu ar cilvēkiem, kur šeit dzīvo, un tad jau atnāks arī risinājums. Там уже придёт и решение. Savukārt seniori stāsta, ka neko nesaprotot no sistēmām un elektrotīkliem, tāpēc ļaušot notikt tam, kam jānotiek. Iešu ar lampu. Kā bija Latgalē, kādreiz, nu, ir tā, ka tāpat būs. Esošie elektrotīkli izbūvēti pagājušā gadsimta 60. 70. Gados, un vētri jau janvārī parādījusi, ka tie savu laiku nokalpojuši. Turklāt mainoties valsts iekārtām, tie oficiāli nav pārņemti. Elektrolīnijas ir izbūvētas vēsturiski, kā šīs teritorijas iekšējas tīklus. Sadalas tīklam pat nav tiesību pārņemt šādu nezināmas izcelsmes un kvalitātes elektrotīklu bez dokumentācijas. Pašvaldībā pašreiz tiekot arhīvos meklēt dokumentu, lai identificētu, kam vēsturiskie elektrotīkli īsti pieder. Jātiks atrasti visi apliecinošie dokumenti, kas pierāda to, ka kādā veidā ir pašvaldībai kaut kurā brīdī 90. Gadu sākumā nodoti, tad pašvaldība, protams, ir gatava izprojektēt un izbūvēt šos elektrotīklus līdz daudzdzīvokļu mājas mājai, kā kopēju skaitītāju, kur pēc tam tad katrs ar individuālajiem skaitītājiem varētu pieslēgties. Nu, bet nu, dotajā birklī tas viss tika ir iepauzējies, jo šī īpašuma tiesības līdz galam nav skaidrs. Ja pašvaldība nevarēšot pierādīt, ka tīkli tai pieder, vienīgā iespēja vēl esot izbūvēt elektrotīklus un ievilkt elektrību pašvaldībai piederošajos dzīvokļos, bet citi varētu kļūt par apakšlietotājiem. Tomēr arī šādam variantam vēl nepieciešams jurista slēdziens, jo tādējādi visi novada nodokļu maksātāji apmaksātu elektrotīklu izbūvi divos ciematos. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.